Ņemšu šodien arī nost bagažnieku. Jā, tieši ko es gribēju. Nāc komplektā. Vasarīgs laiks, pavasarīgs. Vai ne? Silti, krusa, lieta. Ei, tu taču beko! Tad nu čau visiem, es tā ilgi domāju, vai mainīt man principā tagad jau bagažnieku vai arī vēlāk. Tad es izdomāju laikam, ka ņemšu šodien arī nost bagažnieku, kamēr te skaists silts laiks ir. Nomainīšu jau šodien principā. Cerams, ka viss izdosies. Un jā, ja tu domāji, kur es dabūju bagažnieku, es vakardien biju aizbraucis pakaļ bagažniekam un es dabūju bagažnieku. Tā kā tagad vien atliek man viņu uzlikt un turpināt vienkārši braukt. Man vajadzētu mazliet te salabot to priekšu bišķiņ, un tad jau mašīna skatīties pēc nesliktas smukas mašīnas. Man šitos te viss jāņem nost, jo uz jaunā bagāžnieka man nekas nav, viņš pliks vienkārši. Un jā, jāsaliek vādi atpakaļ šajienai, jāizvelk viņam. Jāņem pilnīgi viss nost, jo man šito arī vēl vajadzēs. Es ceru, ka šitais vēl nav nolocīts, tāpēc pēc tās sadursmes. Man izskatās vienkārši, ka teņš ir nolocījies, bet pats šis te, man liekas, ka nav, man liekas, ka turēs. Gan jau, ka šīm pogām visām šitiem visiem ir paredzēts speciāls instruments, lai viņus dabūtu ārā, nesaplēšot. Bet es aplīsīs, kā tas nopirkšu jaunu. Es zinu, ka duālā viņi pārdodas tādi tikai melni. Un divdaļīgie, nevis kaut kāda viendaļīga, kā šitam ir oriģinālai kaut kāda. Ielikšu melnus un viss sevi būs turēsies. Tagad viņas par kaut kā nenāk ārā. Nāc ārā. Au! Labi, ka tu sev neiegriežas. Es biju ļoti tuvu. Es biju teikt, ka es pa vienu klipsu pazaudēju, bet atradu. Vēl palika viens, divi, trīs un divi skrūvs. Un visu ņemšu to nost. Izskatās, ka mums nav instrumentu komplekts. Tā kā aizbrauksim vēl pie brāļa, jo tas ir pie viņa. Noņemsim šito te sākumā un tad aizbrauksim pie viņa. Savāksim instrumentu komplektu un tad varēsim pilnībā noņemt kārtīgi šitais te bagažnieku. Es domāju, ka šitais ir viss, vai ne? Vai šitais vēl kaut ko jāatskruvē? Es nezinu. Ā, jā, jāatskruvē laikam. Yes. Au, jūs nepaņem kameru. Tā man arī vajadzīga. Yellow. Aizbrauksim, savāksim tūliņā instrumentu komplektu un tad vēl jādabū kaut kur smēre, lai varētu iesmērēt šos ar to bagažnieka pogu. Citādi viņa man tā kā kārtīgi nestrādā. Tā, man šito. Vispār jau šodien tāda saulaina skaista diena, tā domāju, varbūt varētu noravēt gan priekš, gan aizmugurējo nostu dēmbim, lai varētu sadaisīt kaut cik smukāks. Mums pat šodien tas jāizdara. Tagad tev redz jau Didzi. Mums uzzinīja Didzi, kamēr es te skrūvēju mašīnu. Pasak visiem čau. Viena lieta. Velķiet maskas un spēlēt frisbee shoutouts Lucky Street. Man ir viena lieta, ko jums parādīt. Paskaties, kur es strādā. O jā, damn! Damn, reka televīzijas kodas. Ir tik silts ārā. Jū. Es tikai tādēļ, laikam, šodien sāku skrūvēt, bēmi, laikas. Labi, skaidrs, paņu atner tev, kroču tiekās rītdien. Ok, labi, doj, sazinās. Jū. Look at this. Vajadzētu, laikam, kārtīgi te visu iztīrīt. Pirms likšu jauno. Bišķiņ palocījies. Nā, tik traki. Ā, ne, paga. Ā, ne, ir bišķiņ. Un tādā es doma, ka, nu, kaut kur tur ir saula, bet tur parādījās mākoņi. Not good. Iznāc tomēr. Stādzin ārā. Mišķiņa ar spēku un ir ārā. Zini, kas ir diezgan liels labums no filmēšanas visādas šitādas te. Tā, kad tu skrūvē, vai ne? Mašīna vai jebko citu. Vienkārši tu izjauc. Tad tev ir video pamācība pašam sava. Kā salikt atpakaļ, kas kur gāja. Tas gan diezgan labi noder. Teikas tur šīn, un mums ir vēl viens ārā štekers. Cik tā paliek vadus izraut? Tā, mierīgi, nesaplēšot neko. Ā, viņš šitā pienāk, es šito neatskrūvēju vēl. Tagad gan laikam viss. Tagad laikam viss. Very nice. Jānoskrūvē vēl 4 skrūves, jānoņem vēl viens tajā pusē amīts, tad nāk nost. Kā man tikai vajag vēl viens cilvēku, lai palīdzētu. Jā, tieši ko es gribēju. Mēs viņu tepat lejā. Viss. Great success! Paldies! Vecais bagūzis! Jiet! Kad nav vajag manu bagūzi? Hit me up! Un es tā arī jums īsti neparādīju, kādu es bagūzi nopirku. Nu, bagūzi kā bagūzi, jā. Bet lieta tāda, ka man vajadzēja bagūzi, ja nekad rakstīju kaut kad... Nerakstīju, bet teicu jums vienā vlogā. Es nopirku.
Es nopirku bagūzi ar fucking spoileri! What the heck? Vienkārši what the heck? Es nesaprotu. Kāds sakars, Lauri? Vienkārši pēkšņi, ej, tev nevajag bagūzi. Vajag spoileri saklāt? Jū. Ai, būs tagad jāuztaisa tiešām smuku žurka. Tikai pateicoties tam spoilerim laikam. Nāca komplektā bišķiņ kaut kas interesants. Jā. Nāca komplektā LTV spārns. Ne spārns, bet, nu, spoilers. Jā, man čivir sušitais. Man atbrauc cits palīgs. Liedām puru. Atreizu teikšu, kā ir vajag nērti. Welcome to Rice Fields. Wow! It's so big! Wow! Es nedomāju, ka viņš tik liels neizskatīsies. Jauts un žurko ar Lauri. Pirmā sērija. Kas jauns? Es domāju, tas spoilers dos plus kaut kādas 50 zirgus. Vai arī ēzeļus. Ponijas. Maziņas. Mazas ponijas. Maziņas kā tu. Tagad tev šķības brūzēm galbūt. Jā. Yeah. Kāpēc par sāka līt? A? Kas par lietu? Kas par lietu? Kas par lietu? Spoilers par cietu. Tev. Spoiler alert. Nē. Vasarīgs laiks, pavasarīgs. Vai ne? Silti, krusa, lietu. Tev šī tu domēji. Tev. Tev ir saļošanās krēmā. Brāvi. Jā. Viši krusa sākās. Es domāju, par šam tad to visu vajag. Vienkārši pliku atstāt? Nu, nē, nu stripčikiem varēja. Te uztaisīt divas caurumas un te divas caurumas. Un katreiz stripčikas mainīt. Samā reizēm tad jau vienkārši. Tā taisna cauri iekšā. Krači, Elvi, šautauts tev, ka tev bija kabluksas baltas zilais. Atceries, ka viņam bija zils kabluksas tam vienkārši. Jā. Viņam hauba vienkārši uz diviem samarezjiem. Hauba vaļā, hauba cetku samarezcija. Sporta versija. Čistas sporta versija. Nevis tīpat tie klipsīši, bet viņam ir samarezi. Bišķi jāsalabo šito te. Mehānismu. Ko to lej? Tā šansa ar bagūzes. Jā, viņš ir tik smoks reāli. Mārtiņš brauc. Mārtiņš brauc. Keks jau var sākt dzirdēt, nu visi ir ņem. Kas ir Mārtiņ? Tev pa gabalu dzird. Tu uz nepareizās mašīs to bagžnieku lietu. Uz mjātas viņus nelikšu. Es domāju, šitā? Nē. Uz Volvo jau arī nedarēs. Vienīgā labākā lieta, ka šitai mašīnai ir viss. Ahaha! 3 gadus brauc nevar M-bumper nopirkt. Bet nopērk bagažnieku ar spoiler. Atbrauc bulijot man. Nē, interesanti, man patīk. Man reāli patīk. Un tagad sāku filmēt. Nē! Jau izvilk ārā! Ej, tu taču beko! Laurīts kā parasti neko nedara. Neklausieties viņus. Tā kā es tieši ņem teisi papmēram. Kurš nerunā. Pirmī to darīja un neiefilmēja. Tad viņi vienkārši... Pag! Viņš jau neļauj vairāk man izpriecāties. Es tev priecējuši sākumu. Tu vēl paspēs. Bet man priekš jāiesildās uz Laurī. Man vajag video. Video man tev vajag, ja tu skaties. Mums jānomaina lampas. Labi, viss reāli. Plastieties, vienkārši. Jānomazgā arī mazliet mašīnas ir tādi pavisam netīri. Oi, visa kamera slapja. Te jau aizgāja kaut kāds detailings. Kas? Polielēlē. Tu kā tik turies? Tā pat mēs nē? Jā. Davai. Paldies par palīdzību. Tā. Tiekās kaut kur. Tiekās nākamo NHL. Haha! Boš otrādāk būs. Nebūs 6-0 kā zaudēja. Davai. Nu ko? Tad nu paldies, ka tu esi noskaties kārtējo video un ja tu vēl neesi piespiedzis abunēšanas pogu, tad noteikti piespied man to laika pogu, iedomāt kādu komentāru un tiekamies jau nākamajā reizē. Čiurū!